nesajūtas jau ar to tehnoloģiju. Jo vienmēr iznāk tā, ka tehnoloģija tomēr pieviļ kādreiz. Ne? Jo tā, kad tev iet, tev pusgadu nevajag. Un tad tev jāmēģina atcerēties. Te ir diezgan daudz par uzstādījumu. Jā. Un tad man patīk, ka man šeit ir šitā un šeit ir karta. Jā. Mazajā man ir karta, lielajā es meklēju zīmu. Un kaut kā tā. Bet es bez tehnikas vairs nevaru copēt, tas ir atpakaļ. Tā ir, jā? Jā. Ja es neredzu, kur es stāvu, es neredzu. Es to tūlīt mārīt parādīšu, tas strādā. Rekur, visu pasūtījā man mums speciāli atvedi. Rekur. Pasūtīt? Paša būs? Man tas vīrals, man vīrals patīk. Pat Pēters nevars nevajag to. Viņus veiklā dabūt nevar, ja kādam vajag reku. Varētu padalīties. Tas ir labs, tas pats tur vēzīts bija Keitačam, kas tagad Liepājā strādāja. Tāpēc, kad vēzīšas... Jā, bet tā ir tāds līdzīgi krāsts, tikai gaišāks, caurspīdīgāks. Nu, tur ūdens ir tāds. Es varu izstāstīt, kāpēc Rīga. Rīga ir ļoti dažāda un neparasta pilsēta. Uz Rīgu atbraukt svētdienā, vienkārši paskatīties, kā viņi te dzīvo, nekāda sastrēguma nav. Un šeit ļoti liela dažādība. Šodienas galamērķis noķert kādu asarīti, varbūt papētīt, cik dažādas te ir tās vietas, kurās visu šo zivu var dabūt. Laukos man nav tik daudz beigtu koku, nu dienā. Es neesmu redzējis nekad mūžā tik daudz kuģu, kā Rīgā es esmu redzējis. Un man ir prieks ar veco labo pavasari pabraukt kopā. Es tik atceros viņu, ka viņš bija pēl pavisam puika. Protams, sportā ne jau vispār pa dzīvi. Tā kā šodien apvienosim patīkamu lietderīgu. Ļoti labs zelta rudens. Sūdumi. Te ir baigi mazais, sīkais. Tik liela kā man gumija, tāds jau nemaz nevar dabūt iekšā. Pirmā goda zivs. Šitādi Rīgā jums tie aseti ir, ja? Šitāds nedrīkst ir. Šitādi jau nav izmērts. Izmērts ir tikai ne maktiniekiem. Čau, eči! Baigi sīkais viens pagādā. Un tur nebija ziemeļu ostā? Nekur nav. Pilni. Jūrā? Jūrā. Mēs pabrauksim dziļāk Es mēģināšu bobleriņu augšā, spiež ārā zīvu, var redzēt. Uzūdami arī ķērā. Arī ķērā būs. Tā arī vajadzētu būt. Arī pabrauc līdzi. Apstāsim. Mēs makšķerējām Rīgā, Rīgas ostas teritorijā. Tā ir cilvēki ietekmēt vidi. Kā cilvēks ietekmē to vidi, ko mēs neredzam, to vidi, kas ir zem ūdens? Pilnīgi taisnība par to, ka viņi ir ietekmēta. Šī vieta, visas šīs vietas, gan Rīgā, gan citās grīvās, kur ir ostas. Tas, kas notiek, cilvēks vienkārši tos krastus un visu to upi izsmeļ un uztais pa savam. Kā tas ietekmē zivis, kas ir lejā, vienas pielāgojās, citas sliktāk. Protams, sākotnē jau viss tā dzīvotne, ja, piemēram, tie kaut kādi padziļināšanas vai infrastruktūras darbi veikti, viņi tiek iznīcināti brutāli, izrakt ārā, viss, kas ir bijis uz grunts, līdz ar to zivīm ir jāspēj pielāgoties. Zivis atroda veidus, kā pielāgoties, sliktāk ir tām, kuras ir pieraduši pie bentus, kas ir apakšā. Tas vairs nav, tam ir jāatjaunojās. Un tāpēc mēs arī piedalījāmies līdzīgos darbos, mūs uzaicināja piedalīties Liepājas ostā, veikt pētījumu, aizbraucām, salikām tīklus, filmējām arī grunti, ievācām zoobentus, kas ir šī zivīm barības bāze. Izmaiņas, ko mēs konceptējām, bija salīdzinoši lielas, zivis kopumā par trešdaļu mazāk, dažādas sugas dažādi tiek ietekmētas. Un tas, ko mēs secinājām, jā, protams, visvairāk tiek ietekmētas tās zivis, kas ir, nu, teiksim, plekstveidīgās zivis sugas, kas ir tieši uz grunts. Secinājām arī, ka zoobentas sugas tieši pēc rakšanas ļoti ir samazinājusies daudzveidība. Zinu, ka ārzemēs cilvēki skatās vēl padziļinātāk uz šīm lietām. Viņi pēta arī, kā zivis šādu darbu laikā ietekmē, piemēram,
troksnis vai šī ūdens saduļķošanās un tā tālāk. Protams, nu, mēs laikam vēl neesam tik tālu tikuši. Nav arī īsti skaidrības tīri ekoloģiski, kā tās sugas, katra no sugām varētu reaģēt uz šādām lietām. Protams, mēs zinām, ka ir vizuālie plēsēji, viņi būs jutīgāki pret kaut kādu saduļķošanos. Čau, Rīgas Asarīga. Es tev vedīšu uz Vidzemi. Ja tu man, protams, ļausies. Blēdis. Viņš ir kāds. Spuras gaisā, gumijas gribēst. Aki, aki. Ļoti labi. Tev ir ūdens tajā cvertnē tavā? Varam ielēst, jā. Ielēšu. Mēs šitādus tiešām gribu aizvest. Nevajag ūdeni. Vēl nevajadzēs. Tu ir vajadzēs atkal. Bet es atradu vektoru, kur viņi kaujās. Es domāju, ka attīstīt to tēmu. Adaptācija ir beigusies. Sākam apturēt. Neko otrs jau stūrē pakaļ. Būs to tomēr jāliek. Šitais izmērs man patīk. Būs nepieciešams ielēst ūdeni bākā kaptē. Šitie mazie rīmes man patīk. Tev liels kaut kas ir? Viņš iesūs. Kaut kas dušīgāks, ne? Būtu rādīs. Asarīts man tas ir dušīgāks. Smuki kaujās, ka jau neaugšana nenāk. Tas jau ir asaris, nevis asarīts. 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 Viņš tā skrāpēšana šodien. Jā. Tad kastītē, Māri. Jā, jā. Skrābām, skrāpē. Kāpēc? Ko rāda tavas tehnoloģijas, pēc kurām tu vairs nevari pamakšķirēt? Rāda daudz zēsmas zivi. Ļoti daudz. Ko tu mēs viņām ar šitiem saviem puņķīšiem? Zivā varbūt pat ir pa daudz, ka viņš jau ir kaut ko saierīt. Es domāju, ka viņam šitie vēja nepatīk, kad mēs esam aizvējā viņu atraduši. Tur, kur pūš lielie, tur liel... Nekas man nepatīk, kad ir tik daudz zēsma, ka nav koncentrācijas vienā vietā, ka viņš nopresētu viņu. Viņš ir visur un tad attiecīgi arī, nu, tad nevar pateikt, no kur mēs attiecīgi. Nu, viss sekās ir pilni. Mēs tas liekas aizmīgi. Jā, jā. Te varbūt te pat ir biezāks, redzi tas zīves lielākas. Un lai rekti būtu ēsmi rāk. Šitais ir garantija viņš, redzi apakšē. Tad ir labāk to ņemt. Un ēsmi gaisā viss. Tā ir ēsmi. Tā ir ēsmi. Masars. 7,7. Tā arī ir, jā. Viņš ir vēl normālāk. Šitādas zivis var redzēt ekrānā. Mēs viņas ņēmām. Un arī paldies viņam sākām, ka pieķērās un uzauga. Tagad būs foršais stāsts, vai tas ir jūras asars vai neasars jūras. Vektoriņš paņemts, vektoriņš jāpiesprādā. Jo šitam bija daudz labāka zelpa nekā tas bija tajā mazajā stūrīti. Miķeli, kas tev tur ir? Ar ehalotu kaut ko atrod, piebrauc un ir asars. Smuklīt. Un apaļš uzbarojies uz jaunas. Noteikti kādi ikru aizmetņi un arī apaļš smuks. Tāds. Un dusmīgs. Laidīs vaļā? Reku, viņš ir arī izskatās, bišķiņ ir kāds viņu ir. Laidīs vaļā, Mārī. Pagaršojas arī. Un asti apsies kāda drukna. Smuks gaišs jūras draudziņš. Bet jau mēs esam atbraukuši uz tādu vietu, kur ir interesanti. Bet tev ir arī aplikācija. Parādi, kā tu makšķeri ar aplikāciju. Nu, tā aplikācijā var redzēt ļoti daudz ātrumierobežojumus, kas ir Rīgas akvatorijā. Es vēl Rīgi, it kā, lai ievērotu, teiksim tā, šo te, kā arī dažādi liegumi, kas ir dabas. Nereti ir tepat tās Vecdaugavā, un kur ir iezīmēts kuģu ceļš. Kur kas jāievēros uz kuģu ceļu? Jo īsumā Vecdaugavas piemēram, ir kuģu ceļā ir var izmantot arī vairāk par šiem pieciem zirgiem, jā. Kas ir 3,7 kW un vairāk. Jā, braucot tur uz savu piestātni vai kur, izmantojot kuģu ceļu un tad attiecīgi no kuģu ceļa pa taisnāko ceļu uz savu piestātni. Ārpus šīta kuģu ceļa jau ir ierobežojums līdz 3,7 kW, piemēram, izmantot šos dzinējus. Ir karte, kurā tu var redzēt, kur tu pats atrodies, un attiecīgi arī, ja šajā vietā ir kāds ierobežojums.
Un jūs arī saskarāties daudzām reālajām situācijām. Es saprotu, ka Babīte Cezarā dabā, nu, visi zināja par to putnu liegumiem, bet dabā tās robežas ievilkāt jūs konkrēti no makšķerēšanas kartas, ja? Mēs vairāk kārt braucām uz Babīte Cezaru arī skatījāmies, kad jau tika atvērta šīta sezona, kad pirmie liegumi jau vairs nav spēkā. Braucām skatījāmies, kur ir robežas dzīvē, kur ir saliktas bojas, jo atsevišķās vietās viņas ir. No atsevišķās vietās varbūt viņu nav. Tāpat tās arī no šīm te, no vienas puses ezeram ir cieta, tā kā ir šis te liegums, bet ir saliktas bojas no bāzes, pa kurām tu braucot, tad izbrauc arī šajā te zonā, kur ir atļauts makšķerēt. Aha. Tur ir šis te viens liegums, jā, kas ir cauru gada, un tad ir sezonālie liegumi, kas ir ar noteiktiem datumiem. Tā tālāk. Jā, saproti. Tā kā, nu... Kas vēl jauns manā CP aplikācijā? Var iesniegt lomu, saglabāt lomu bildes, var veidot savu lomu dienas grāmatu, un tas ir ļoti labi, tur paliek datumi, bildes, piezīmes var pierakstīt, kur tu biji. Tu vari veidot tā. Savu copas dienas grāmatu? Jā, un es domāju, tas ir viena no tādām pēdējām lietām, kad var pievienot arī bildes un saglabāt un iesniegt tā. Ar makšķerēšanas kartēm bija jaunums? Tur bija citi termiņi un citas iespējas, es domāju. Nu, tagad internetā ir pieejams arī vienas dienas kartas un vienam mēnesim. Tas bija tas, ko visi sen gribējām, tā teikt, tagad būtu. Jo aplikācijā mēs strādājam tāpatās ar šo te kartu var iegādāties, visus četrus veidus, ja, kas ir gada trīs mēnešiem mēnesim un tagad arī vienai dienai. Un arī licences. Gan lielākajiem alūksnes burtnieku un daudzās licencētajās vietās dodoties, vajag uzinstalēt aplikāciju un var nopirkt arī licenci. Un tavā profilā viņas viss būs gan makšķerēšanas karti, gan licence. Un tas citu vienu vietu lomu atskaita ļoti ērti ātri var iesniegt. To, protams, mēs arī atgādinām, daudziem sūtam atgādinājumus par to, ka jāiesniegt šī atskaits. Tā kā, nu, strādājam pie tā, esam izveidojuši tādu jau, nu, lai būtu tāda bāzīte, ko izmantot makšķerniekam. Velkās labi, tā kā tāds bambals smags. Paņem manu kādu, milūdzu. Vispār nekustās pagaidā vēl. Viņķo. Es ceru, ka būs labs zandarts. Ir līdzi. Tu tāda! Blēd! Kam man tā? Jāsaram bija līdzek, jā. Tu vari parādīt, kā jūs sportā ņemiet ārā viņai āķis no šitāda dziļā? Es saprotu, ka rokas negribu smērēt. Nē, es gribu redzēt, kā tu to dari. Man ir viss sagatavots. Attaisam vaļā žaunas. Atspiedējis. Jā, jau šitais ir tas, kas tām nelielajām līdekām. Kāpēc viņa bija līdek? Tas zandars pārvērtās pa līdek. Tu domies, cik viņa viltīga ir Rīgā? Paklīt bija šmutīgi. Muķītē. Tieši iemlēt. Jaunas nav saplēts. Jaunas nav saplēts. Tad paskaidz, cik viņa dziļa ierīja. Bučos? Nu, tur ne mažu broču. Kam tur jābūt? Smuka gan? Mērs, jā. Mērs arī, jā. Saplēs ir gumija lupatās, kā jau es vēl. Spēļot tās jūras. Jūras līdeks? Šie ir keitiči, šitie viegli, šitās ir futbolbumbas, vēsturiskas, ļoti skaisti āķi šitām ir. Viņas tikai vairāk nevar dabūt, protams, kā parasti visu labo. 7-8 gramu, bet viņām ļoti labi tā kustība, kad žiga velk uz augšu, kad viņš šitā te velk to dibenu uz augšu. Tas man patīk, augstā pasīvā zivīte, tas ir baigi svarīgi, ka viņas tāds ir. Otrs, kas velk dibenu uz augšu, ir šitie te āķi, kas ir atkal jau vēl pavisam savādāk ievarami. Viņi ir tā kā uz offset uzlieti. Es nezinu, ja kāds man zina, kur viņus var dabūt tagad Latvijā, es būtu priecīgs, jo man ir palikuši tikai daži tādi jēdzīgi. Ar šitiem āķiem visbīstamākais ir ielaist iekšā vai sāļas gumijas, kā šī, piemēram, vai arī zin kaut kādu slapjumu, jo šitā ir sausā āķu kaste, un pēc tam jau darba āķu kaste ir šitā. Un tad te ir viss tā kā, nu, plīvās lānī. Viss, ko cilvēks var vēlēties. Vai ne cilvēks, zivs drīzāk. Es tagad domāju, vēsturiski, ja mēs runājam vispār, tad Daugavas lietas jau bija ļoti plata un plaša, un viņi jau vēsturiski sašaurināti ar visiem AB dambiem, CD un kādiem jā, tur vēl. Jā, un arī tas, ka kāda ir tie krasti, mēs jau vairs neredzam nekur Daugavai, nu,
vismaz ne šajā kaut kur Rīgas teritorijā, kaut kur, kur būtu dabīgi krasti palikuši, nav vairs tie biotopi zāļaini, vai kur vispār zivīm attīstīties savās sākotnējās stadijās, zivīm azuļiem, kur paslēpties. Nu, tāpēc ir ļoti svarīga tā saistība ar ezeriem, vai ne? Jā. Jā, jā, jo nu, tad vismaz ir tas ceļš, un tās zīves jau kaut cik pieaugušā vecumā, tad viņas nonāk šajā vietā, šajā grīvā, ceļo uz piekrasti arī, nu, teiksim, ja mēs par asariem runājam, tad jā. Tad viņiem patīk uzbaroties tur, jā. Bet Daugavas asars, kāds viņš kundziņš ir, kāda viņam ir tā dinamika? Un, un kādā vecumā viņš apmēram to 25-27 Rīgā sasniedz? 6-7 gadi maksimums. Viņi ir samērā, nu, šie, kas ir šeit Daugavas grīvā sastopami, šie ir samērā ātri augoši. Nu, viņiem var redzēt to pieaugumu, ka viņš ir diezgan liels katru gadu. Mēdz ieceļot tādi, kuri ir, nu, laikam sliktākos dzīves apstākļos dzīvojuši, kuri ir veci un mazi. Bet tas ir diezgan arī atkarīgs no vietas, ja mēs paskatāmies, piemēram, Salec grīvā vai Salkrastos, kaut kur citu tos asars, tad viņiem, nu, tomēr bišķiņ mainās tas pieaugums un var spriest par dzīves apstākļiem, kā viņiem. Jūra faktiski ir labvēlīgāk tādiem asariem nekā… Jā, jā, noteikti. Nu, atkarīgs arī ir tas, ka, ko tas asars izdomā, kā viņš turpinās baroties, jo ir asari, kas, piemēram, sākotnēji barojās ar planktonu, tad viņi pāriet uz bentos un tad viņi pāriet uz citām zivīm. Ir tādi, kur paliek plus mīnus ar to planktonu, varbūt kaut ko no bentosa, bet tā arī nepāriet uz to plēcīgo zīvesveidu. Līdz ar to viņi būs mazāki un veci. Ja mēs salīdzinām, teiksim, lielu asari, viņš pat varbūt jaunāks nekā kaut kāds maziņš reizēm. Asars un starp viņiem arī zandardiņš sēž. Jā, pauzē. Jā. Domāt. Ļoti labs asars. Vairs nekur nebrauksim, ne? Pagaidām nevajag nekur kādu nešķinu. Es tikai domāju, ka varbūt bišķi jāb, tev vajag lielais tas kumos. Nu jā, es saku tā. Kaugs, pasties, tu nekā caurspīt. Skaisti. Jābūt labam asarī. Oknots, šeit raikurā ir ierīs arī. Esam iedevi ierīs. Metrīšu metodu tas ir iebarots. Ja tev ir tā ēdamā gumīte, tiešām jūtot, ka viņš sāk nakstināt, var paņemt viņu vienkārši iebarot. Un šitais ir iebarojās. Mazais dusmīgais basiņš. Alkainē. Viņš jau te padās tiešām trepītē. Pienāca tas bariņš, viņam tā laiva patīk, tā ēna tomēr kaut ko dod. Smuks, pasties, tāds miltains pilnīgi redzu. Protams, ir vēl daudz vietas, kuras vēl nav, teiksim, tā apstrādātas vai nav sazīmētas, jo tas ir diezgan liels darba apjoms, kur man kolēģi pie tā gandrīzāk katru dienu strādā. Bet es zinu, ka jums ir tāda atbalsta grupa, ir brīvprātīgie makšķernieki, kur visos Latvijas novados kaut ko dara un arī jums iesūta tos datus, lai es varu apstrādāt. Sociālos tīklos mums var atrast mana copi vai mana copi palīgi, var rakstīt. Tāpatās arī mana copi mājaslapā ir mūsu kontakti, var zvanīt, stāstīt, teikt, vai ir kāda problēma. Nereti jau mums zvana, kad ir problēma kāda. Un tad mēs atkal meklējam, kas tur ir vai kāda dokumentācija, kas tur ir, kāpēc tad tur drīkst, nedrīkst un kad drīkst. Tā jau. Šitais tagad ir mana copi, tu esi iekšā savā profilē, ja? Un tu rādi, ka tu brauc. Tagad mēs esam šeit, Ilgrāvī. Braucam ap stūri. Un tas punkts kustās pār? Jā, kustās pakaļ. Labi. Un kas mūs sagaida tuvākajā nākotnē? Braucot nedaudz pa labi. Jā. Jā, būs mums ierastā ātruma ierobežojuma zona. Jā. Vecmilgrāvis. Nu, šita zona ir ieeja ezerā, kā redzam. Un... Sapratu, jā. Viņš ir jā nedrīkst gonkot. Uzspiežot uz viņas parādās arī informācija. Uzspied.
informāciju par to, ka ir milgrāvis un tā apskatīs milgrāvis un čišs ir daudz. Un te jau mēs varam redzēt arī ir laivas ielaišanas vieta. Ā, slipi uzrādās. Slipi arī, jā. Tev, viņi, kā, tev bija vairāk, skatījās, tev priekšu, kur bija. Arī, kur ir, jā. Arī, kur ir dažādas liegumas, arī Ķīšezerā ir sezonālie liegumi, kā arī ātrumi ierobežojums Juglas kanālā, jeb upē. Kā, viņas pieķēri nedrīkst to pieļaut. Parādījās Zehlidā labas zīves, nevarēja izturēt. Tas ļoti interesants lietas stāsts, bet dzīves ciet ir interesantāk. Ko tu tur tagad dari? Kas tas tev ir? Vasaras. Nu, es bez enkura vienkārši pārbaudīju, vai viņš tur ir. Nu, ir. Tu ir, jā? Nu, ir. Labs vasaras. Nē, zandar. Pas lūdzu. Heks. Vasarīgais. Heks. Tomēr tas ir heks. Šibriks un ne? Heks. Nē, nē. Smuga zandar. Mēs varam sportiski. Runāt tālāk, jā? Ja? Sportiski, jā. Viņš ielic tev aplikācijā, vai? Aplikācija ielic. Nu, vai man jā? Reku, viņš ir točno spumpas galē. Šitam ir jāņem. Šitam ir jāņem. Kērāji te nav? Kērāji ne. Ne, apmēr. Tā izmetīs. Metras viens. Man aiziet 4,5 colas. Gaļīgais priespumpas. Nu, es novēlu jums, lai jums patīkams smagums ieguļ rokā. Meklējot asarīšus, es nejauši smiegāju kaut kādā big gēcī. Precīzi aizmetēju. Precīzi. Ļoti labi stāvi. Bau! Tīrāk, bet tas ir atmetams. Asars, labs asars. Paņem sačiņu? Nē, nē, nemot. Labi gatavs. Bet vienmēr labi asars. Ko viņš pendulēja? Man te vispār traucēja. Iznāca apstīties ziņas jaunākās, un tu man noķēri. Rockasties.